Ziemassvētki atnāk ik gadu, bet katru reizi savādāk, jo īpaši bērniem, kuri šos svētkus uztver savādāk kā pieaugušiem. Ziemassvētki ir svinības, ko es atzīmēju kopā ar draugiem un vecākiem. Man tie ir svētki, dāvanas un jautrība, arī prieki. Lai godinātu pilsētas izcilāko jauniešu veikumu, Daugavpils pilsētas doma bija sarūpējusi svētkus, Ziemassvētku vecīšas dāvanas un Latviešu kultūras centra koncerts tika veltīts visiem, kas skolā ne tikai izcili mācās, bet arī aktīvi piedalās ārpus stundu nodarbībās. Nastja ir viena no tiem, kas pelna labas atzīmes, jo nākotnē vēlas kļūt par zinātnieci. Esmu jau viņam uzrakstījusi vēstuli, un ko tu vēlies Ziemassvētkos? Īstu teleskopu. Kādēļ tas tev vajadzīgs? Lai pētītu zvaigznes. Šāds svētku sarīkojums Daugavpils talantīgākajiem sportistiem, dejotājiem un dziedātājiem notika pirmo reizi. Ja mēs protam darba vietās pateikt paldies pieaugušajiem, tad es tā domāju, ka arī mums jāciena mūsu bērnu darbs, jo arī mācības ir darbs. Arī piedalīšanos dažādos pulciņos ir ļoti liels darbs, un tur arī ir vajadzīgs talents un uzcītība. Man tie ir ļoti labi svētki, un ģimenē mēs vienmēr to svinam. Par ko tu šodien saņēmi konfekts? Par to, ka es skolā ļoti labi mācos un klausu vecākus. Bez pateicības vārdiem neiztika arī bērnu vecāki un pedagogi, kas ielikuši nemazums pūļu, lai talantīgie bērni saņemtu augstāko novērtējumu olimpiādēs, konkursos un sacensībās. Svētku rīkotāji ir pārliecināti, ka šāds pasākums Daugavpilī kļūs par tradīciju.